Līdz ar vēso un lietaino laiku šovasar krietni aizkavējies zemeņu laiks. Latvijā audzēto ogu ir jūtami mazāk, saules trūkuma dēļ tās ir skābākas, bet lietus ietekmē lielu postu nodara ogu puve. Maz zemeņu ir viņas no sidgumas. Kā lietainais laiks ir tā kā atstājis kādu iespaidu? Jā, neaugu vairs tik īpaši ļoti maziņu šogad. Un garša arī ir mainījusies tā kā? Nē, it kā. Ļoti slikti. Ļoti. Pat ataugas man nav vēl nesušas tirgu. Katru gadu ataugām es tirgoju, bet vēl viņiem nav ko dot tirgum. No mājām izrauju. Arī šitiem tie malpelī ir. Mēs tikai otrreiz viņu mums ir atveduši. Jo vienkārši no tīruma jau visas. Cik ir tur rindā mašīnas, nespēja viņas nogatavoties. Nu kāda raža šitādā laikā? Par to liecina arī tirgus piedāvājums, kur lielākoties pieejamas Polijā audzētās zemenes, kas jūtami konkurē gan tirgotāju daudzuma, gan cenas ziņā. Zemene ir un paliek zemene. Būt no kurienes viņa nākusi, nevar pateikt. Garša viņām ir vienāda, kura ir saldāka, kura skābāka, bet tā kā atšķirt nevar. Protams, kad atved mājas ogas no rīta lasītas, kad vairāk nopirks viņiem ātrāk, bet tāpatās dienas gaitā arī mēs iztirkojam to pašu poļu. Konkurence ir vienmēr. Tas tā neiztik, tas it kā ir pat varbūt labi, kad ir tāda konkurence, bet no vietējiem audzētājiem tas neko prieku vērsts tā nekāda nav. Jo būtu jau labi, kad būtu tikai mūsējās šeit uz tirgus, jo to, ko var ievest no citām valstīm, manā uzturē ir jātirgo veikalā. Taču pieprasījums nosaka piedāvājumu un realitāte liecina, ka noiets ir gan vieniem, gan otriem, un pircēja vēlmes reizēm pat nedaudz neizprotamas. Mums ogas ir no Polijas, atsauksmes mums ir dažādas, kā jau teicu. Tad, kad ir poļu ogas, prasa Latvijas, kad ir Latvijas, prasa poļus. No, tā, kad nevar saprast no cilvēki, mums ir nesaprotama tauta. Man jau labāk pašu garšo, bet noteicošies es nezinu. Es nedomāju, ka tur liela atšķirība kaut kāda ir, bet nu, savs ir savs. Savs audzēts liekas, ka drošāka sajūta ir. Kā liecina tirdziņā dzirdētais, vienas no pircēja cienītākajām zemenēm aug te pat Ļaudonas pusē, kur zemeņu audzēšana nedaudz vairākā hektāra lielā laukā, arī šogad netiek saukta par nerentablu. Raža šogad ir laba, ja nebūtu, kā vienmēr visiem zemniekiem, dažādas ķibeles šogad, tas ir lietus, tad varētu teikt, ka ir ļoti laba raža, salīdzinot ar pagājušu gadu sausumu. Vienīgi nedaudz tagad sākas puve. Un tas tā kā samazinās to ogu ražu un kvalitāti. Kā uzsver Ilze Barūkle, zemenēm ir nepieciešama saule. Ja tās būtu vairāk, tad arī ogas būtu vēl saldākas un aromāts izteiktāks. Ogas ir skābākas, protams, nāk visu un jautā, vai ir saldas. Nu, ko es varu atbildēt? Kādas ir laiks? Saules nav un ogas nav tik saldas kā pagājušajā gadā. Neraugoties uz to, zemenes tiek iztirgotas pāris stundu laikā. Un kā apliecina Ilze, šogad pat tiešām pircēji īpaši iecienījuši ogu pirkšanu uz lauka. Jo arī pie manis braucu uz māju un vienu daļu es iztirgoju mājās, nekur nebraucot. Tas pat ir vēl ērtāk gan man. Varbūt arī tam pircējam ir ērti, viņš atbrauc un paskatās un pat pats salasa. Arī tādu iespēju šogad devu nedaudz, bet nu, tas lauks, kur bija lasāmas, ir beidzies, ir nolasīts. Tā kā sezona šogad sākusies krietni vēlāk, daudz ogu vēl ir tikai aizmetušās. Līdz ar to, ja laikapstākļi nepievils, zemeņu sezona turpināsies vēl vismaz nedēļu pusotru.